Es pēc augstskolā es atvēru durvis uz Eiropu, jo te katrs zina, cik tā tūlu. Pateicoties Ventspilī apgūtajam, tulkoju ne tikai Briselē vai Strasbūrā, Saimā, bet arī Latvijas būtiskākajos notikumos un būtiskākajiem cilvēkiem. Labs tulks ir zelta vērts partners, tāpēc Ventspils viena no pirmajām ieviesa sinhrono tulkošanu. Un joprojām ievieš modernās tehnoloģijas mācību procesā, kas absolvents padara par pieprasītākajiem tulkiem darba tirgu. Ventspils augstskola. Izglītība rītdienai.